Labdien, pirmdienas rīts, pulkstens 11. Skatāmies raidījumu ārcilvēku Pēteru Apiņu. Raidījums, kā vienmēr, tiks atkārtot ceturtdien pulkstens 9. Un sestdien pusastaņos vakarā. Skatieties mūs arī YouTube formātā, lasiet žurnālu ārcilvēku. Tas ir žurnāls, kurā ārsti jums stāst patiesību, un tieši tāpat saucās arī portāls ārcilvēku. Ārsti jums stāst patiesību. Katru dienu pulkstens plus 12. Latvijas Radio 2 ārsts gudrs un labs padoms sniedz jums Latvijas ārstu biedrība. Bet šodien, zināms, pārsteigums. Manā studijā ir Anda Čakš, veselības ministrs. Sveika, Anda! Labdien! Jūs neticēsiet, mīļie skatītāji, tā ir pirmā reize, ka mēs ar Andu divatā kaut kur runājamies, un man tas arī liels gods. Un otra lieta, kas man patiesībā jums viss jāapbēdina, visi tie, kas cer, ka mēs runāsim par apdrošināšanu, par 4,5% finanses no IKP, par dažādām citādām naudas lietām, tie variet slikt šodien laukā savus televizors, jo mēs runāsim par sabiedrības veselību. Es skaidri apzinos, ka tavu iestādu veselības ministrija, es ļoti labi zinu, pie tam viņi pašlaik sēž pie televizora ekrāniem, viņi skatās, kā mēs sastrīdēsimies, bet mēs viņiem varbūt uzreiz nedosim šo prieku. Anda Čakš ilgus gadus strādājis bērnu slimnīcā pa slimnīcas vadītāju. Sāksim ar to, ko darīt, lai Latvijā bērni būtu veselīgi. Parunāsim par to, kāds ir vidējis Latvijas bērns, to, ko tu esi līdz šim saņēmusi slimnīcā, un tagad būs spiest atbildēt par visu to apjomu arī par veseliem, kas netiek vēl slimnīcā. Nu, tas, ko es tiešām no savas pieredzes jau varu teikt, kad tā lielākā problēma, ko es esmu novērojis, kad mums bērniem pieauga aptaukošanās problēmas, mēs biežāk redzam saslimšanu ar cukurdiabētu gadījumiem, lielāka tendence, nu, maskustīgam dzīvesveidam, tātad dators, televizors, nevienmēr ir pilna vakcinācija bijusi bērniem, nevienmēr vecāki ir informēti par tām iespējām, kā varētu savu bērnu veselīgi audzināt un pieradināt, jo viss jau ir tās, kas sākas ģimenē par pareizēšanu un veselīgu un sportisku dzīvesveidu. Tā kā es domāju, ka mums ir diezgan daudz ko darīt, lai mums būtu veselīga nācija uz priekšu. Bērns 7 gadu vecumā 20% liek svaru bērndārzos pārāk maz fizkultūras, pārāk daudz sukurot dzērienu un pārāk daudz atkarības no datoriem. Viss tas, ko es teikšu, to tev vai nu jākomentē, jā, nē, bet labāk daudz vairāk komentēt, jo tu esi speciālists, un tu tagad esi atbildīgs par to visu. Jā, nu, ja mēs runājam par maskustīgo dzīvesveidu, līdz 7 gadiem tiešām bērnam ir jābūt aktīvam, nevis jāskatās mājās uz dīvānu televizors vai ar planšeta datoru rokā jāsēž un jāspēlē spēles. Un es domāju, ka, protams, pēc 7 gadiem, kad viņš aiziet uz skolu, mums ir jārunā par papildus sporta stundām skolā, bet bērnu dārzā tās arī tāpatās ir sporta nodarbības, un es noteikti teiktu ģimenē. Nu, tas nāk no ģimenes, kad vecāki rāda, kad viņi nodarbojas ar sportu un viņi iesaista šajās sportiskajās aktivitātēs arī bērnus. Otrs par saldinātajiem dzērieniem un arī balto miltu izstrādājumiem, es uzreiz gribētu minēt. Ja mēs skatāmies par saldinātajiem dzērieniem, tad atkal no pirmajā vietā vienmēr ir izvēle ūdens, jo nu, tas nav nekas labāks par to šajā pasaulē radīts, ar ko veldzēt slāpes, tas ir ūdens. Un es domāju, mums ir jāmāca savi bērni pareizi lietot ūdeni pietiekamā daudzumā, lai atkal uzturētu savu veselību. Par baltajiem miltiem, un te man uzreiz uz šiem jāpieskarās arī par cukuru daudzumu, cik mēs ļaujam saviem bērniem vienas dienas laikā apēst saldumus un kā sekojam līdz balto miltu izstrādājumiem, jo baltie milti vislabāk nosēžās uz vēdera priekšējās sienas, veido aptaukošanos, un tās savukārt ir sekas tālāk jau cukurdiabēta attīstībai, dažādu citu patoloģiju attīstībai, kas nav saistīta ar infekcijas nu, tā kā ietekmi. Un pirmos vārdus, ko dzirdēju, ka mums jārunā par vairāku sporta stundām, gan bērndārzās, gan skolās, tā pirmā tikšanās ar izglītības ministrevi notikusi?
Šodien ministra kabinetā, bet mēs vēl netikām līdz sporta stundai, bet noteikti mēs tiksimies un runāsim arī par papildus sporta stundām. Jo ne tikai trešo, bet arī... Es pat teiktu ceturto, jo tas ir tas efekts, kas ir arī uz bērnu smadzenēm pēc tam, jo tā enerģijas aktivitāte, kas ir nepieciešama bērniem, lai viņi spētu arī stundās normāli strādāt un efektīvi domāt, ir saistīta ar sportu. Nu, nevelti veselā miesā vesels gars. Tas ir par to, ka mums savs fiziskais ķermenis ir pietiekami jānodarbina. Un tas nav tikai bērniem. Es teiktu, par to ir jāatcerās arī pieaugušajiem cilvēkiem. Īpaši tiem, kuri daudz strādā un kuriem ir liels stress, atrast dienā tās 40 līdz 60 minūtes aktīvam skrējienam, aktīvai fiziskai slodzei. 40-60 minūtes katru dienu skriet, tas ir grūti, esmu to ilgus gadus darījis, bet tas prasa baigo gribas spēku. Ok, pasaka man, mēs atgriežamies pie tā izglītības ministra. Kāds tavs domas par veselības mācību? Veselības mācības skolā, vai viņas ir gana, vai viņi vajadzētu pilnībā atjaunot, un kādā veidā mēs iesim pie tā izglītības ministra, kāda būs tā tie uzstādījumi viņam? Nu, es domāju, ka daudzas lietas, ja mēs runātu par... Nu, gan seksuālo audzināšanu, gan zināšanu par savu ķermeni, gan zināšanu par to, kādā veidā rūpēties par savu veselīgo dzīvesveidu, to var iemācīt, mums ir jāmāca tas jau skolā. Es vienmēr runāju par to, ka tas nāk no ģimenes, bet otra lieta, kur tā kā bērns iegūst pilnu informāciju par to, kādā veidā uzturēt savu veselību un darīt visu to labo, ja nāk no veselības mācības, un tas mans uzstādījums būtu, kad ir jābūt skolā veselības mācībai. Mums pagājušo gadu ministra Bilieviča viedā vadībā izdevās uzstādīt Austrumeiropas rekordu māršu mirstībā un grūtnieču mirstībā. Un mēs pēkšņi nostājāmies nevis starp Lietuvu un Igauniju, bet starp Kirgīziju un Tadžikiju savos rādītājos. Un lielā mērā tomēr tur ir saistība to, ka tās mātes, viņas ir neizglītotas, viņas speķē. Viņas lieto alkoholu, narkotikas, daudz citas lietas. Kamēr mēs vistās, ja mēs tomēr, nu, protams, mēs tavā vadībā centīsimies samazināt šo mācu bērnu mirstību, bet vai tur izglītībai nav milzīga nozīme? Es domāju, ka ar to sākas viss, jo, ja mēs apskatāmies, ka 11% grūtnieču pie mums smēķē joprojām, daļa no tām lieto arī alkoholu, un tas ir par to, nu, droši vien zināšana trūkuma par to, kādu ietekmi smēķēšana grūtniecības laikā atstāja uz bērnu. Un ne tikai smēķēšana, bet arī atrašanās smēķētāja klātbūtnē. Līdz ar to tas sākas noteikti ar izglītību. Tāpatās jau visa dzimuma audzināšana un par to, kādā veidā rūpēties pēc tam par šo bērnu, nu, tas viss ir saistīts ar izglītību. Man te nav ko piebilst, tas ir... Nē, es vienkārši mēģinu noskaidrot, kurā dienā tu, teiksim, paņemsi kaujas karogu un dosies ieņemt izglītības ministriju. Ar to gan rīz visi ministri sākuši un dažādiem panākumiem tas ir beidzies, protams. Es gan teikšu tā, man pirmais droši vien būs stāsts ar finanšu ministri, jo, lai arī mēs nerunāsim šodien par naudu, bet nākamais stāsts noteikti būs arī par izglītību. Jā, labi. Parunāsim par tām pārējām lietām, ko tu pieminēji, tad alkoholisms kā sabiedrības veselības problēma Latvijā. Nu, man jau, protams, interesētu, ko tu domā par to, ka mums kā trešdaļa no bērniem, nu, patiesībā hroniski lieto alkoholisko dzēriņus. Jā. Tie dati ir tiešām ļoti mulsinoši. Es saprotu, ka pēdējo gadu laikā mums ir samazinājies tas vecums, vai no pretī pieaudzis pirmā piedzeršanās reize, ja tā mēs sakām, bet es nezinu, vai mēs ar to varam lielīties, ka tas tagad ir no 12 gadiem 13. Es domāju, ka tas vienalga ir nepiedodami slikts rādītājs attiecībā uz alkoholu. Un tas nozīmē, ka tomēr pārāk viegla ir pieejamība šim alkohola izstrādājumiem vidē, kur bērniem nevajadzētu to iegūt. Un šie dati ir slikti. Vai nav tā, ka pārāk liels alkohola lobijas, piemēram, Saimā, ministra kabinetā, es atvainos, nu kāpēc Igaunijā alkohola akcīze 1,75 reizes lielākā pie mums, viņi iekasē daudz vairāk, tātad nekā mēs. Nu, tāpat arī es nevarētu teikt, ka Igauni ir briesmīgi daudz vairāk dzērties, viņi vairāk pārdod Somiem to alkoholu, bet nu kāpēc Igaunijā nav šī problēma tik izteikta, mēs tepat blakus dzīvojam.
Mums tie bērni tiek klāt viņam un lēdz alkohols. Nu, tu man būs uzreiz tā grūti atbildēt, bet katrā ziņā tas ir viens no jautājumiem, kuram es gribētu tā kā piesakot līdz un saprast tiešām šo atšķirību. Viens par to akcijas nodokli, ko es arī sakat, un saprast, kā mēs varētu to praksi, kas Igaunijā ir nu, pārņemt. Es domāju, ka nevajag baidīties labās prakses ieviest arī pie mums, īpaši, ja tas labi strādā. Tas pats jautājums par smēķēšanu bērnu vecumā. Nu, neticam liela tā smēķēšana. Ir arī ūdens pīpari, parasts smēķis, arī tagad elektroniskā cigarete. Un tik un tā tā ir tagad tava atbildība, jā. Tie bērni. Nu, man ļoti patīk tas stāsts par sabiedrības veselību kopumā, kad nu, zināmi aizliegumi izmaina sociālās normas. Un tas, man liekas, mēs ļoti labi redzam, kad aizliegums, nu kā ir mainījies, tas stāsts par smēķēšanu publiskās vietās, par kafejnīcās, kas vēl pirms pāris gadiem bija absolūta norma, un šobrīd tas absolūti nav tāpatās iedomājams, ka kāds smēķētu pie galda, pie blakus galdiņa un vēl nedod Dievs, tur būtu bērni. Tad šie jaunie, nu sociālo normu radīšana palīdz mums apkarot šīs, nu, slikts vārds laikam apkarot, bet tomēr pārtraukt smēķēšanu, un tas mūsu mērķis jau būtu nu, no dūmiem brīva Latvija, es teiktu. Jā, tas izklausās ambiciozi. Par gadu es varu šodien to vēl neteikt, bet tas mērķis būtu, kad mēs tiktu vaļā no smēķēšanas, jo te ir vairākas kombinētas lietas. Viens, protams, ka tur ir jānāk jauniem ieradumiem, jo kaut kas ir jāliek smēķēšanas vietā, kaut vai par to pašu sporta stundu, kad mēs runājam par sportu un citām aktivitātēm, kas var stāties smēķēšanas vietā. Tas, ka mēs redzam, ka pārāk daudz jauniešu, un tie dati, viņi ir uzlabojušies un mazāk jauniešu smēķē, bet, protams, ka nāk jaunas ūdens pīpes un vēl citas tabakas produkti iekšā, kurus viņi atkal mēģina izmēģināt un mēģina pirmo reizi pamēģināt. Un būtu jāmazina tā iespēja vai jānovērš iespēja viņiem piekļūt pie tā. Godātie skatītāji, jūs dzirdējāt, ministre teica vārdus no tabakas dūmiem brīvu Latviju. Mēs viņu turēsim pie vārdu. Šo daļiņu mēs ierakstīsim, izgriezīsim un visu plašu pasaulē tiražēsim. Mums pirmo reizi valsts vadītā, valsts veselības dienestu vadītājs vai atbildīga amatpersona teikusi šo nopietno mērķu un uzstādījumu. Viņa teica, ka 20. Gadā mums to vajadzētu sasniegt, vai nākamgad. Bet turpināsim, mums redz, izdevās pirms kaut kādiem laikiem diezgan labi tikt galā ar to saucamo spaisu vai tām dažādiem maisījumiem. Mums izdevās viņus iekārši pateikt aizliegts un cauri. Nu, mums tomēr gan par to cigareti, gan par to alkoholu. Pārāk daudz ir visādi pieaugušie, kas mēģina tam bērnam iedot neticam ātri to pirmo cigareti vai to pirmo alkoholu. Tas bērns nevar dabūt bez pieaugušo starpniecības. Vai tomēr nevajadzētu daudz drastiskāku likumdošanu šajā jomā? Nu, noteikti par to būtu jādomā, kādā veidā to vislabāk ierobežot un ar tiesību sargājošām iestādēm saprast, kādā veidā mēs to varam vislabāk regulēt. Jo nu, es kā veselības ministri varu teikt, ka nu, tās izmaksas, kas mums ir pēc tam, kad cilvēks lieto alkoholu un lieto smēķē tās veselības bojājumu, ko mēs pēc tam ārstējam, ir nesalīdzināmi droši vien pret to, ja mēs šobrīd skaidri pateiktu, ka tas mums ir jāierobežo un jāspēj kontrolēt labi. Tas bērniņš, kurš piedzēries, tiek atrasts un nonāk tavā bērnu slimnīcas reanimācijas nodaļā, pēc tam izmaksā ļoti dārgi, īpaši viņa visu pārējā organismu rehabilitāciju un atjaunošanu. Tā kā mums tomēr daudz izdevīgāk būtu viņus nepielaist pie tā iespējams. Tieši tā. Tu pieminēji vakcināciju. Tu teici, ka es dzirdēju tavos vārdos, ka mums ir problēmas ar vakcināciju. Kā sacīt, pati paprasīt, tad lūdzu izstāsti, ko tu par to domāji. Nu, ir Pasaules veselības organizācijas standarts par to, kādam ir jābūt vakcinācijas pārklājumam konkrētā kalendārā noteiktajām vakcīnām. Un tie ir 95%, lai mēs pasargātu tos cilvēkus, kuri nu, nevar vakcinēties dažādu iemeslu dēļ. Alerģijas un dažādu saslimšanu dēļ.
Mēs, diemžēl, nesasniedzam šos rādītājus tādās vienkāršās saslimšanās, nu, ne vienkāršās, bet pēc tam grūti ārstējumās saslimšanās, kas nes arī letālu iznākumu. Un te mēs runājam gan par difteriju, gan par masalām, masaliņām, un pat par pirmo vakcīnu, ko bērns saņem, tātad par tuberkulozi, jo vienmēr ļoti nu, skaļi izskan tie stāsti, kuri ir tā kā pret vakcināciju. Un vienmēr jau, protams, izvākot vienu gadījumu, tas izklausās ļoti šausminoši. Bet ja mēs apskatītos uz tiem gadījumiem, un mums pagājušajā gadā ir, es atkal teiktu, nepietodam augsts difterijas gadījumu skaits valstī, kas norāda, ka mēs nesasniedzam šo pārklājumu, kā tas saucās, un neizvakcinējam ne tikai bērnu, bet tur ir arī atkārtotās vakcīnas arī pieaugušajiem. Un jo vecāki, nu, cilvēki kļūst, jo mazāks ir tas pārklājums. Tieši par difterijas gadījumiem mēs runājam. Šeit iespļaušu Gunta Bulevičs Vācelītē vēlreiz pateicoties viņa fantastiskai darbībai Zāļu valsts aģentūras reorganizācijā. Mums vismaz divās vietās pērn nu, nebija pārklājuma ar vakcīnām. Viņas vienkārši nebija īstajā brīdī. Bet es ceru, ka tev tas viss beigsies. Šīs problēmas tur izcināsa cieta roba. Te ir otra lieta, protams, tas vienmēr izklausās it kā komerciāli ieinteresēti, ja mēs runājam par vakcīnām, bet tad, kad mēs runājam par vakcīnām, mēs runājam par tām slimībām, kuras mēs varam novērst, vēl kamēr viņas nav bijušas. Tas ir, man liekas, ļoti svarīgi, un te ir sava loma, protams, ģimenes ārstiem. Vispār ārstiem informēt par to, kāpēc tas ir vajadzīgs. Mums ir jāmāk interesanti droši vien pastāstīt, kāpēc tas ir tik svarīgi, nevis ļaut nu, tiem iebiedējušiem stāstiem prevalēt. Otra lieta ir par vakcīnām, nu, kad mēs runājam par gripu. Un tur man ir ļoti laba pieredze, ja mēs skatāmies nu, tā kā no slimnīcas vadītāja viedokļa. Tas ekonomiskais ieguvums, mēs pirmkārt neinficējam savus pacientus. Tu domā par mediķu? Jā, par mediķu vakcināciju. Es teiktu, bija labākā gada pirms tam, un tur es kopā ar profesoru Dumpi. Viņš bija tā gaisma, kas varbūt gāja pa priekšu, un mēs vadības līmenī visi vakcinējāmies, lai parādītu to, kāpēc tas ir svarīgi. Viens, ka mēs pasargājam sevi, bet tajā gadījumā tas ir no pacienta viedokļa, jo pacients jau tā ierodās saslims ar kādu cita veidu saslimšanu, un vēl nedodies viņu inficē nu, ārsts ar gripu. Bet es domāju, ka tas ir ekonomiskais iegūms ir arī citās darba vietās, kur ir daudz darba ar cilvēkiem un arī viens otru, lai neaplipinātu. Man draugi doktori visi parasti šīs gadījumus saka, tās māsas vajag vakcinēt, bet nu paši to visi dara mazliet mazāk. Tā. Cik man līdzgaitnieki doktori, tad viņi tā paši to kaut kā izvairās. Mēs skrienam pāri visām tēmām, un es gribētu dzirdēt, ko tu domā par cukurdiabētu prevalenci Latvijā. Kas notiek un ko tu domā darīt? Mums ir ļoti daudz problēmas, ka mums pieaug cukurdiabēts īpaši bērnu vecumā. Tad tev tas būs viens no taviem izaicinājumiem. Jā, tas būs viens no izaicinājumiem, nu, jo es tieksim, šobrīd līdz galam nevarēšu atbildēt, kā vislabāk šo lietu organizēt. Viens ir skaidrs, ka tiešām šis bērnu skaits ir būtiski pieaudzis pēdējos gados, ka tur ir dzīves nu, ietekme, tātad dzīvesveida ietekme, ka mēs runājam gan par saldinātiem dzērieniem, gan par uzturu, bet droši vien, ka šajā stāstā ir arī vēl blakus faktori, kas būtu jāizpēta un, nu, Es šodien nebūšu gatava atbildēt, kā mēs to mazināsim, bet noteikti sadarbībā ar endokrinologiem izpētot to situāciju, kas būtu tie pirmie darbi, lai mēs varētu mazināt šo... Man izteicis, ka mēs nonācām līdz tam uzturam. Jā, mēs... piedod tavus viedoklis par transtaukiem. Mums pašlaik likumdošana saka, ka mēs samazināsim līdz divi, vai nebūtu laiks Latvijai būtai valstī, ka teikt nekādas transtaukas uzturā. Jā, tātad šobrīd ministra kabineta noteikumi paredzēs tātad 2 grami uz 100 gramiem tauku. Un tas, jā, nu, es teicu, tas jau ir būtisks sasniegums, ka mēs ejam uz priekšu, jo, protams, kad jāsaprot, ka transtaukskābi ir tā kā lētāks variants vai lētāks veids, kā pagatavot
ātrās pagatavošanas ēdienus, bet ir jāsaprot tas ļaunums, kas nāk no transtaukskābēm. Jo kāpēc mēs par viņām vispār runājam? Jo cilvēka organisms netiek ar viņām pats galā. Veidojās tātad šie noslēdumi uz asinsvadu cieniņām, nu, lai vienkāršoti, kas savukārt nes līdz visu tās saslimšanas, kas ir saistīts ar asinsvadiem. Insulti, infarkti, tāpat tās arī cukura diabēts tajā skaitā. Līdz ar to, nu, es domāju, ka šī ir tā vieta, kur būtu, nu, mums jāpiedomā, kādā veidā mēs varētu varbūt kļūt vēl striktāki. Bet ciparu nenosaukšu. Jā, es jau nosauku nuli, un jau te vienkārši tā pasaules uztveri. Bet tev būs sarežģītāk mazliet. Tā tev būs jāiepazīstās ar pilsoni Jānu Duklovu, kurš aizstāv viss ražotājs un saka, viņiem vajag lētāk, kārtāk, izdevīgāk, konkurētspējīgāk un savu ļoti garšīgo produktu vēl eksportēt. Jā, tu dabūs dzirdēt visu šo te, bet nu tad mums tas pat ar transtaukiem, tad mēs esam diezgan striktās pozīcijas. Pa sāli. Sāls, nu tie ir tie ieradumi, kas mums nāk līdz, es teiktu, laikam no seniem laikiem, un ir skaidrs, ka cilvēkam pietiek ar 1-2 gramiem sāls diennaktī. Es teiktu, ka mazliet vairāk pat varētu. Mēs varētu Somi nolikt robežu 5 vienkārši. Nē, nu, protams, kad ar diviem mums pietiek. Bet... Ar diviem pietiek, bet nu, tā garšā ir droši vien, kad ir, nu, te ir, protams, tas, kad mēs runājam arī par tām specifiskām garšām. Un droši vien, kad varētu atrast to kompromisu, kāds ir tas sāls daudzums. Bet, ja mēs skatāmies pētījumos, tad šobrīd vidēji Latvijā patērē krietni vairāk diennaktī. Un tie ir 10, 12 un pat līdz 15 gramiem vārāmā sāls diennaktī, kas ir būtiskas lodze nierēm. Līdz ar to mums ir jādomā arī par sāls ierobežošanu, bet te sākas, nu, es pat teiktu līdzīgi kā ar smēķēšanu. Tā ir paradumu maiņa. Es zinu, cik grūti man pašai bija vienā brīdī atmest sāli, un es izmantoju ļoti, ļoti maz sāls, jo ņemot vairāk, kad šos 5 gramus mēs jau varam savākt, nu, 5 vai 3 vai mazāk, savākt ēdot to ēdienu, kas mums, nu, tā kā arī ikdienā. Maizīti, jā, jo, nu, tas visur ir klāt. Bet, ja vēl mēs skatāmies visus to subprodukti, kur ir jau iekšā sāls, tad mēs savācam tiešām ļoti lielu apjomu. Līdz ar to... Es droši vien, kad lūkšu palīdzību, kādā veidā mēs vislabāk to varētu formulēt. Interesē, kādā veidā mēs tani, nu, piemēram, nu, es ēdnīcā jau nē, nu, vienalga, kādā ēdozī, kas ir Rīgā, un tikpat bieži tas ir skolas ēdnīcā, zupa patiesībā ir sāls šķidrums, tāds stingrs sāls novārījums, mēs varētu teikt, natrija hlorīda, tāds nopietns šķīdums. Un pret to, nu, gan mums acīm redzētu būt diezgan nopietni jāpacīnās. Par ēdināšanu skolās, jā, tad jeb, nu, tās normas, ko mēs uzskatām par veselīgām bērniem, gan bērndārzos, gan skolās, jā. Tas nebūs šī gadījumā kauja pret bulciņu, kā bija agrāk, bet es domāju par to, lai būtu kaut kāda strikta pozīcija attiecībā par sāli, cukuru, transtaukiem. Es domāju, ka es šo pozīciju varu solīt striktu attiecībā par sāli, cukuru, transtaukskābēm, jo nu, man kā veselības ministrijai ir svarīgi, ka tas cilvēks ir vesels. Un sabiedrības veselības, nu, tā kā veicināšanas pamatnostādēs ir tieši šo kaitīgo faktoru, nu, izslēgšana. Jo citādāk jau mēs visu laiku cīnāmies ar tām saslimšanām, kas ir radušās no šiem iemesliem. Ja mēs pieskaramies vēl divām lietām, kas ļoti nosaka Latvijas sabiedrības veselību, tas, protams, ir tīrs gaiss, tīrs ūdens, ekoloģiska vide, mazāk nitrātu, mazāk pesticīdu. Un tagad, zinām atbildības tev, kādā veidā mēs mēģināsim neindēt Latviju? Nu, tas, ar ko es esmu īsā laikā paspējis iepazīties, man jāsaka, ņemot vairāk, kad varbūt es pirms tam tik daudz neinteresējos par šo. Es saprotu, ka mēs diezgan daudz patērējam uz vienu hektāru nitrātus gada laikā. Un ņemot vairāk, ka tur arī droši vien ir tie režīmi, kuros var izmantot šos pesticīdus un nitrātus, lai viņi pēc iespējas mazāk ietekmētu veselību pēc tam. Tad, nu, te droši vien, ka būs saruna kopā ar Zemkopības ministriju, kādā formātā mēs varētu nekaitēt cilvēka veselībai un vienlaikus atrast to veidu, nu, teiksim, lai lauksaimniekiem arī ir labi. Mēs vienojāmies patiesībā nerunāt par naudu, bet ko domā patiesībā, ja mēs tomēr spiestu uz to, ka Latvijā
pesticīdiem, herbicīdiem, es šajā gadījumā domāju glifosātu saturošu, un, piemēram, arī minerālu mēsliem tomēr liktu akcijas nodokli, kas dod kaut kādu iespējamu ieguldījumu arī veselību budžetā. Jo tas jebkurā gadījumā bendē cilvēku veselību. Viņš labāk aug, jā, bet vai viņš ir labs, ka mēs nokaisam ar to, no kā nosprākst visi kukainīši un visi spelīdzi, vai tas cilvēkam tiešām nerada nekādu ļaunumu, to nu man neviens nevarēs iestāstīt. Nu, mēs zinām, ka rada ļaunumu, mēs zinām, ka tas rada iespēju uz endokrino sistēmu, un es domāju, ka ļoti daudz lietas vēl, kas nav izpētītas, un par tiem efektiem, tālākiem efektiem mēs droši vien, ka pat visu nezinām, par iespēju mainīt akcīzi šīm lietām. Droši vien, kad ir jādomā, bet es negribētu to šobrīd apsolīt vai teikt, ka tas tiešām ies tādu ceļu, nu, ņemot vairāk, es esmu jauna ministre un man būtu jāsaprot, nu, vismaz par nodokļu politiku to daļu. Es jau teikšu, paldies, patiesībā mums 26 minūtes jāiztecējuši, tu nepat nepamanīji. Tu pat paspēji tikai atbildēt zinām daļu no tiem jautājumiem, kurus es gribēju te uzdot. Mīļie skatītāji, pie mums bija jauna ministra, kā viņa pati tikko teica, Anda Čakša, un mēs ticam, ka viņai veiksies labi. To mēs novēlam arī sev, jums visiem veselīgi nedēļu, daudz kustēties, daudz dzert šķidrumu, lai mums veicās. Paldies.